Mīļo komponistu, papu, lai gan zāles ir tukšas, patiesībā šī diena ir tā diena, kad visa Latvija ir viena liela, milzīga koncertzāle, un tevi sumina tavajā lielajā jubilejā. Un arī mēs šeit no pilsētā, kurā piedzimis vējš no pašas šīs pilsētas sirds, no Lielā Dzintara un Liepājas orķestra, to sirsnīgi sveicam tavā apaļajā jubilejā. Lai tev daudz baudu dieniņu, gan mīlējot, gan strādājot, gan dzīvojot. Bučas un lai šodien forši ballīta.